Bāriņtiesu reforma ir sākta, taču neiet viegli. Tā šorīt Latvijas televīzijas raidījumā Rīta panorāma atzina labklājības ministre Evika Siliņa. Panorāmā esam vēstījuši par kādas bāriņtiesas pārstāvju familiāru izturēšanos pret klienti, un tas ētikas jautājums bāriņtiesās aktualizējas vēl vairāk. Tiesības sargu biroja bērnu tiesību nodaļas vadītāja šodien Rīta panorāmā atzina, ka sūdzības par bāriņtiesu darbinieku attieksmi un neētisko rīcību ir regulāras. Labklājības ministrijā uzsver, ētikas normu pārkāpumi nav pieņemami. Bāriņtiesa reforma ir uzsākta. Ir prasības pēc citas kvalifikācijas līmeņa, un tā reforma neiet viegli. Ir skaidrs, ka ir grūti atrast darbiniekus, un es domāju, ka turpmāk arī sadarbībā ar pašvaldībām būs jāturpina darbs pie bāriņtiesu reformas. Tiesības sargs ir izteicis vēlmi vispār kaut ko mainīt, vispār likvidēt bāriņtiesas. Es domāju, ka nākotnē jāskatās, es nedomāju, ka likvidācija būtu tas pareizākais solis, bet tas, ka cilvēki, kas strādā bāriņtiesā, varētu kļūt par bērnu tiesību ekspertiem vienotā komandā uz vietas pašvaldībā, tas gan ir apsverams solis.